kā jau visu. Bez 4 mēneši nekur tik nav. Tā par tikšanu uz valsts apmaksātu vizīti pie ārsta secina kurzemniece Sarmīte. Pēc viņas lūguma īsto vārdu neminēsim. Veselības stāvokļa dēļ pērni palikusi bez darba. Šogad vajadzēs pieteikties vairākiem izmeklējumiem un speciālistiem, tai skaitā pie gastroenterologa un endoskopijai, bet gaidīšana izstiepusies pat pusgada garumā. Kad jūs sanāk zvanījāt kolonoskopijai, piemēram, lai pierakstītos? Pusgads, tas ir gaidīšana tieši, kad jūs piezvanījāt apmēram? Pusgads, jā, 4. Oktobrs man tagad. Es biju pierakstījusies tani privāta klīnikā, tur jau es jau sen jau būtu tikusi, bet nu naudiņa. Jā. Naudiņa ir 170 eiro. Un tagad, kad tiekat uz 4. Oktobra, cik tas? 14 eiro. 14. Vai ir starpība? Ir ļoti liela starpība. Ir milzīga starpība. Raidījums de facto augusta vidu apzvanīja vairākus desmitus iestāžu visos Latvijas reģionos, lai pieteiktu 4 dažādus pierakstus par valsts finansējumu pie endokrinologa un neirologa, ultrasonogrāfiju vēderam un holtera monitorēšanu. Labdien! Jūs pie... Rezultātā, piemēram, pie endokrinologa, ja Latgalē vēl deva cerību tikt uz vizīti līdz novembrim, tad citur valsts apmaksāts pakalpojums līdz gada beigām tikpat kā nebija pieejams. Sveiki, es vēlējos painteresēties par pierakstus pie endokrinologa. Par makšu 13. Oktobrs ir ātrākais šobrīd. Un kā ir ar valsts apmaksātajām vietām? Šajā gadā pilns pieraksts jau. Jau viss ir pilns. Aha. Un kā jums ir, varbūt, gaidīšanas rindās? Jūs ieliekat cilvēkus? Nē, mums nav gaidīšanas rindas pie ārstiem specialistiem. Un labi, un tad kā būtu ar ultrasonogrāfiju? Nu, uz ultrasonogrāfijām šobrīd gan valsts, gan maksas vietiņas ir pilns līdz gada beigām. Arī viss ir pilns. Jā. Stradiņa slimnīcā līdz gada beigām ar valsts finansējumu nav pieejams neviens no 4 prasītajiem pakalpojumiem. Pie sonogrāfijas nevar tikt arī tad, ja maksā pats. Turklāt pretēji nacionālā dienesta aicinājumam pacientus likt gaidīšanas rindās, kamēr nav pieejami konkrēti pieraksta laiki un lai nav jāzvana neskaitāmas reizes, slimnīcas reģistratūrā atbild, ka tādu rindu neveido. Arī uz citām vizītēm visos Latvijas reģionos jārēķinās ar gaidīšanu no 1 mēneša līdz pat 2 gadiem. Tagad man oktobrī būs izmeklējumi, tad man jāzvana vismaz mēnesi vēlāk, kamēr vēl atbildes saņems. Tad lūk uz oktobra beigām jārakstās jau ir pie gastroenterologa. Pavasarī jau bija skaidrs, ka veidojas netipiski augsts pieprasījums pēc vizītēm ar valsts finansējumu, pat par 10, 15 un 20% lielāks nekā parasti. Informācijā, ko Nacionālais veselības dienests bija apkopojis jau uz aprīļa sākumu pieprasot papildu naudu, bija redzams, ka jau tobrīd pie gastroenterologa gaidīšanas laiks ir 124 dienas, tikpat ilgi uz rehabilitācijas pakalpojumu un tikai mazlietiņi mazāk pie endokrinologa un uz sonogrāfiju. Šobrīd rindas ir vēl garākas. Ziniet, es skatos arī uz mūsu rindām, skatos pieprasījumu. Un es arī kā vadītāja uzskatu, ka rehabilitācija un diagnostika, tas ir viens no tā, kuru nevajadzētu gaidīt, kā saka, mēnešiem ilgi. Pieprasījuma pieauguma pēc valsts apmaksātā pakalpojuma skaidro gan ar to, ka Covida ierobežojuma laikā ārsti nav apmeklēti, gan to, ka maksas pakalpojumus grūtāk atņauties, gan arī vēl citiem iemesliem. Veselības dienestā skaidro, ka iestādes vienmēr veidojuši tā saucamās pārstrādes gada sākumā, kad pieņem vairāk pacientu nekā atvēlēts finansējums. Tas vēlāk izlīdzinās, vai tiek kompensēts pārvirzot naudu arī no vietām, kur nav pieprasījuma. Tomēr šoreiz izrādījies citādi. Pieļauju, ka ārstniecības iestādes arī šo te pacientus uzņēma ar domu, ka varbūt tām tas vasarā izlīdzināsies, jo arī parasti vērtējot šo te dinamiku pakalpojumos arī pirms šīs te pandēmijas bija tā, kad bija šie te sezonālie pakalpojumi, kas ir rudens, ziemas mēnešos, mēs redzam, teiksim, tādu pīķi, savukārt vasaras mēnešos tam vajadzētu izlīdzināties. Savukārt šogad ir tāda interesanta situācija, ka tas viss ir ar augošu dinamiku.
Lai arī veselības dienests papildu naudu lūdzu jau pavasarī, politiķi līdz lēmumam tika vien vasaras vidū. Pagaidām no 140 miljoniem, kas tika atrasti papildus veselības nozarei, sadalīti ir vien 57, un ambulatorijiem pakalpojumiem atvēlētie 16 miljoni tikai šonedēļ sāk nonākt ārstniecības iestādēs. Atsevišķās pozīcijās mēs, protams, pārskatīsim, kur lielākie pieprasījumi mēs darīsim visu iespējamo, lai palielinātu, bet, lai saprastu šo skaitļus, mēs gadā veicam ambulatorās pakalpojumus par aptuveni 33 miljoniem eiro. Šobrīd mēs runājam ar Nacionālo veselības dienas par 500 miljonu eiro, tas ir aptuveni 1,5% papildus nauda. Tas tā aptuveni raksturotos mērogus, par kur mēs varam runāt par papildus līdzekļiem. To, kas mums piešķirs, ja, tas, par ko mēs tagad šobrīd runājam, tas jau tā nauda ir izlietota, teiksim, vai tas pozīcijas var izlietot, izmeklējumi ir izlietot, ja pacienti ir bijuši, tas vienkārši samaksa par paveikto darbu, jo mēs esam samaksājuši gan ārstiem, gan piegādātājiem, gan visu esam apmaksājuši. Tomēr faktiski neviens nezina, cik cilvēkiem ir nepieciešams tas vai cits speciālisti pakalpojums vai izmeklējums. Vai tie, kuri nosūtīti, ir pieteikušies vai viens un tas pats cilvēks nestāv vairākās rindās, un vai kāds nav aizņēmis rindu, bet uz pieraksta laiku neierodas, liedzot iespēju kādam citam. Uzskaitīto plāno novērst, veidojot jaunus digitālos risinājumus. Principā dienests sadarbībā ar nozares visiem šiem iesaistītajām pusēm izskata iespēju un strādā pie tā, lai veidotu vienu šo te rindu, respektīvi saņemot šo te nosūtījumu. Pacients arī tad var pierakstīties ar vienu šo te nosūtījumu vienā ārstniecības iestādē. No 140 veselības nozarei atrastajiem miljoniem vēl aizvien nav pieņemts lēmums par to, kā tiks sadalīti atlikušie 83 miljoni. Vai ir šobrīd skaidrs, kur tad aiziet pārējie 80 miljoni? Vai pie septiņiem ir skaidrība? Mēs nezinām, jā. Bet kāpēc jūs nezināt? Finanšu ministrijas, tas ir kopā ar Finanšu ministriju. Jūs kopā ar Finanšu ministriju lemjat... Par tālāko, jā. Jā, bet tie ierosinājumiem taču jānāk no veselības. Tie jau var aizsūtīt saņā visu sarakstu, jā. Jūs gaidat saskaņojumu? Protams, jā. Jums ir pārliecība, ka tā nauda aizies līdz pacientiem un ka pacienti saņems pakalpojumu šogad? Tā ir jāaiziet līdz pacientiem, tāda bija tā galvenā ideja. Jā, protams. Ārstniecības iestādes aicina neatlikt lēmumu pieņemšanu līdz pēdējiem brīdim, lai naudu varētu izlietot visracionālākajā veidā.